Katram laikam un katrai desmitgadē ir sava izjūta un sava pasaules sēlpa. Un jāsaka, laikam tā mana izjūta un pasaules elpa ir tie 90. Gadi, kad tā bija mana bērnība un kad es augu. Un es domāju, ka tas varētu būt tikai dabiski, ja ar tiem cilvēkiem, kuri arī ir uzauguši tieši 90. Gados, tā domāšana un tā pasaules izjūta varētu būt līdzīga. Bet vai tas tā ir? Šis ir raidījums aiz priekškara, raidījums par to, ko nestāsta citiem. Un šodien man ir prieks jūs iepazīstināt ar kādu personību, mūziķi, televīzijas raidījumu vadītāju, ar kuru mēs esam piedzimuši gandrīz punkts punktā vienā laikā, un tas ir Valters Frīdenbergs. Sveiki visiem un Ginti, čau, prieks tevi redzēt. Man prieks tevi redzēt. Un es nezinu, vai tas tā varētu būt, bet man ienāca prātā, redzi, mēs esam dzimuši abi 87. Gadā. Jep. Burtiski ir kaut kāda mēneša starpība, nu, rudens, septembrī jā. Un tu oktobrī. Man oktobru beigas, jā. Un tad es iedomāju, es nezinu, vai tas tā ir, ka, teiksim, arī tev nu, tas 90. Gadu sākums asociējas, piemēram, ar miedziņš nāk. Jā, protams, pilnīgi noteikti. Man īstenībā ir tieši titula dziesma no šī te vakara raidījuma, jā. Ikvakara raidījuma. Nu, tā ir viena no tām, pie kurām, nu, īstenībā vienīgā, pie kuras es jā, palaižu asaras. Asariņas man ir tieši tāpat, nu, tā jā. Tik ļoti kaut kā tas ir iesēdies jau no bērnības. Un, bet arī tikai vienā izpildījumā, Saulai Kosmos tagad taisīja pirmo albumu, un viņiem bija cover dziesmas, un tas, kā viņi tur ir iedziedājuši, tas nu vienkārši tā paķer. Nu, to es vēl neesmu dzirdējusi. Tas man būs jānoklausās. Bet es tiešām pret šo dziesmu nespēju būt vienaldzīga. Gluži tāpat kā pret Anniņu Vanniņā vai Kapteinis Reinis. Es arī esi, to... es negribu dzirdēt. Tu vari darīt, ko tu gribi vai negribēt, ko tu gribi. Bet šī dziesmas, man liekas, nu, droši vien visu mūžu tev nāks līdzi. Jo, tas noteikti. Ir tas mūsu bērnības sentiments. Starp citu, tikko vēl, man šeit, ka vakar vai aizvakar noskatījos ir YouTube'ā ir ielikts fragmentiņš, kur mēs no 96. Gada laikam kopā ar Dzaguzīti mikrofonu ierakst gada balvā uzstājāmies. Ārprāts, kas smieklīgi. 96. Gada. Man mazi ķipari tur. Vai 95. Nu, 90. Jā. Vidus bija. Man mazi ķipari un lēkā un darās. Baigi labi. Tagad tieši forši interesanti pastīties gan uz mani, gan uz Kažu, gan uz pārējiem mūsu kolēģiem. Nu, kādi tad mēs bijām tad un pasties. Nu, zirgi lieli. Jau priekš maniem gudriniekiem mēs jau esam jau veci, jau onkuļi. Tu saki jau, veci, tantas. Bet redzi tā, kā mēs esam uzauguši vienā laikā. Es joprojām tevī redzu to mazo Valteriņu tāpatām kā Kažu. Es vienmēr laikam redzēšu kā to mazo Kažu, jo tāpēc, kad nu, tas, tā bērnības iespēja viņu laikam nevar izdzēst. Bet arī nevajag. Un arī nevajag, vai ne? Nē, jo daudz cilvēki ir nu, jautājuši arī man, nu, vai ir kaut kas, ko tu dzīvē nožālo, ko tu esi izdarījis. Pilnīgi noteikti, nē. Jo viss, ko es esmu piedzīvojis, viss, ko es esmu izdarījis un arī, diemžēl, neizdarījis, jo tās ir lietas, kuras es nožēloju, ko es neesmu izdarījis, tās ir izveidojušas nu, visus mani tevi, jebkuru skatītāju par to, kādi mēs šodien esam. Un ar to ir jālapojās. Nu, tādi mēs esam un katrs tas piedzīvojums ir kaut kādā mērā to personību radījis. Vai tev ir pašam skaidrs, kas tu šodien esi? Vai tu vari pateikt, es esmu Valters Frīdenbergs, tas un tas? Jā, es varu. Es esmu Valters Frīdenbergs un es esmu laimīgs cilvēks. Cik tas ir brīnišķīgi. Jā, jo to es pēdējo gadu laikā tikai sapratu, ka ir jādara tikai un vienīgi tas, ko tev patīk darīt. Tas, ko tu mīli, jo tikai tas piepildīs. Un tagad arī nu, man skolēni, varbūt ne tik daudz manējie, kas nāk pie manis pie mums, pareizāk sakot, uz raidījumu. Viņiem tas varbūt ir mazāk izteikts, bet vēl joprojām jauniešiem ir tas, ka nu, vajag obligāti daudz naudas. Ir jāmācās tikai, lai dabūtu daudz naudas, ir jāstrādā tikai, lai dabūtu daudz naudas. Bet no kas tad tu būsi tajos 25, 30, 40 gados, kad tu būsi visu mūžu darījis to, kas tev nepatīk? Jā, tev būs daudz naudas un vairāk tev nekā arī var jau būt ideālais variants, kas savienojas. Jā, ja savienojas, tad vispār super kolosāli. Un man ir tiešām patiesi prieks, ka man ir jau no bērnības ievirzījuši kaut kamā vienā, tā ir tā mūzika, skatuve un televīzija, un es tiešām mīlu to, ko es daru. Un nekad nav bijis tā, ka man būtu apnicīgi kaut ko nu, strādāt. Jā, nu, protams, slinkumiņš tur vienā dienā tur mazāk gulēts, negribas nekur braukt, bet kā tu aizbrauc, tā ir uzreiz, wow, acis vaļā, tur cilvēki pretī. Un tas ir hobijs, kā citiem aizbraukt, makšķerēt vai nu, vienalga ko, kas, nu, kuram ir tas hobijs. Tā man ir hobijs aizbraukt un jā, uzstāties un vadīt pasākumus un uz televīziju braukt. Un
Nice, un tāpēc arī es saku, jā, es esmu laimīgs. Vai bez tā, ka tas ir tavs hobijs, mūzika ir arī tava pamatnodarbošanās dzīvē? Jā, nu viss tas, kas ir redzams, tas jā, tā ir arī mana pamatnodarbošanās. Nu, es neesmu biroja cilvēks, es tieši birojā nostrādāju divas nedēļas, tad, kad man bija 19 gadi, un man likās, ka nu visiem ir normāls darbs. Nu, kā man, arī vajadzētu. Jā, man ar tā kā vajadzētu 9-5 darbu. Jā, sāku strādāt un jā, tieši divas nedēļas, pēc divām nedēļām aizgāju pie šefa, kas man bija čoms, un es saku, draugs, nebūs. Man liekas, ka tiklīdz kā mūziķis ir vienreiz sajūtis to, kā tas ir sapucēties vakarā, vai vienalga kaut kā noskaņoties, uzkāpt uz skatuves, sajust to enerģijas apmaiņu ar publiku, tad nokāpt nākošajā rītā baurīt padarīta darba, to sajūt, tad kaut kā nu tā atgulties savā dīvānā vai ne, un smelties kaut kādu iedvesmu no kosmosa nākošajiem darbiem. Man liekas, pēc tam ir neiespējami pēc šāda režīma atgriezties tajā, kā tu saki, no 9 līdz 5 darba. Ārkārtīgi grūti tas varētu būt, jā, bet ir forši, ka ir cilvēki, kuriem tas patīk, jo ko mēs darītu, ja mēs visi būtu tādi liderīgi mākslinieki, ja? Kaut ko tagad, kaut kur aizbrauc, kaut ko padara un pēc tam atpūšās. Tad pasauli apstātos. Tā kā ir forši, ka ir cilvēki, kuriem patīk šis te režīms, kuram ir 9-5 un viņš tiešām ir laimīgs ar to, ko viņš dara. Kā tev ir ar to mūzu, vai tu viņu izjūti reāli? Tev mēdz pie tevis atnākt tā, ka man tagad nāk jā. Teksts vai dziesa? Pilnīgi noteikti, protams. Tu vari spēj piefiksēt tos mirkļus? Nē. Nu, nē, lai cik dīvaini nebūtu, man, piemēram, visforšāk melodijas dungojās un kaut kas top tieši dušā, tur, kur cilvēki arī dzied pārsvarā. Ko nevar pierakstīt? Ko nevar pierakstīt, jā. Iznībā tā viena no biznesa idejām, ja tagad lūdzu varat nospērt pilnīgi mierīgi, ja. Vajag mazu kaut kādu ierakstu verķīti, kur tu pielīmē pie flīzēm duškabīnē un tad rek, stop, play, ja, un tā varētu. Es vēl varētu piedāvāt kādu, kurš tādu ideju, ka varētu kādu sapņu ierakstītāju piedāvāt. Jā. Jo man mēdz būt tā, ka es nosapņoju dziesmu punkts punktā vārdus, bet tiklīdz kā tu atver acis, tā tas viss gaisti. Es vienreiz pa miegam uzrakstīju vislabāko gabalu simfoniskajam orķestrim. Vislabāko, nu pasaulē labāko. Pamodos un aizmirst, protams, uzreiz. Cik veiksmīgi, vai ne? Un kā ir, vai tu tumsai arī, tu esi grupas tumsa solists, nu jau sešus gadus senāk. Būs, tas nemaz nav tik īsts laiks. Mm. Un, protams, ka jūs šajā laikā esat arī radījuši daudz jaunas dziesmas, ne jau tikai tumsas klasiku, ja tā var izteikties, izpildīšu. Un tu pats arī raksti šīs dziesmas, ja? Jā, es arī piedalos šajā procesā, jo mēs jau tad, kad sākām un vispār domājām, nu vai vajag vai nevajag, es jau Džekiem teicu, nu, Džek, es nebūšu frēmis, un nu, to laiku, kas bija ar frēmi, to atstājam vislabākajā atmiņā. Mm-hmm. Un šeit, ja mēs kaut ko gribam darīt, tad strādājam kopā. Jo frēmis bija tā lokomotīve un visus vilka un tā, bet tagad, ja čaļi saprat, ka viņi grib spēlēt, ja viņi grib kaut ko jaunu radīt, tad ejam visi kopā tajā iekšā. Un jā, tad tāpēc aizbraucam uz radošajiem mēģiem. Viens kaut ko ir atnesis, otrs kaut ko ir atnesis, kaut kādas akordiņas salicis kopā, kaut ko. Un tā mēs arī mēģī to visu būvējam. Tā kā tas ir pilnīgs kopdarbs. Kā tas novērojas? Vai publika pieņem to, ka šī ir cita veida tumsa? Vai viņi to saprot un vai viņi nemēģina kaut kā salīdzināt? Vai tagad jau pieņem. Tagad jau pieņem. Sākumā, protams, tas bija daudz dalījās tās domas. Viena bija par to, ka jā, tumsa ir jāturpina spēlēt, un, protams, otra daļa bija tā, kas teica, nu, viss nav Mārtiņa, nav tumsa, nevajag, viss lieciet to visu malā. Bet tagad ir pieņēmuši, un to arī, es domāju, ka pierāda tas, ka diezgan regulāri šo te gadu laikā esam paviesojušies arī, piemēram, muzikālajā bankā, kas ir cilvēku balsots pasākums, un aptauja, un tā kā paldies jums par to, ka novērtējat arī to, ko mēs darām šajos 6 gados. Bet, ja paskatās mazliet tādu metienu apakaļ pagātnē, nu, man liekas, ka viena no tādām virsotnēm aizbraukt uz Eirovīziju. Ja? Kāda bija tā jūsu toreizajā pieredze? Divi pavisam jauni puikas, vēl puikas to laiku palielam, no Latvijas. Palielam, un pēkšņi tik milzīga auditorija. Un
Kā tu atceries šo piedzīvojumu? Vai jūs bijāt apmulsuši, vai jūs tā kā zivis ūdenī? Tomēr jau diezgan liela jums tā skatuves pieredze, dzaguzīte darīja savu. Nu jā, pēc absolūtajiem gadiem man bija 17, kažam bija 18, bet nu jā, mēs uz skatuves jau bijām pabijuši 15 gadus. Nu jā, kas, tā mērstāža. Kas ir diezgan, jā. Bet ja godīgi, es šausmīgi maz ko atceros no tām divām nedēļām tur uz vietas. Šausmīgi kā maz. Tas tā nāks? Jo bija tik ļoti daudz visa kā. Nu, tu no rīta pamosties, ir tas, līdz pat vēlai naktī atkal uz pāris stundām aizēja pagulēt, un viss vēl tur bija jāmūk projām no viesnīcas uz ballītēm, jo nekur nelaida, un tur viss, nu, viss kaut kas, visa kā tik daudz ar tiem visiem mēģinājumiem, koncertiem un pārdzīvojumiem par to pašu pusfinālu un pēc tam par finālu, ka jā, visa kā bija tik daudz, ka tagad ir ļoti maz tādu, nu, tīri spilgtu atmiņu, ko no tā atcerēties. Bet, nu, pieredze, protams, ka bija ļoti liela, jebkurā gadījumā. Kaut kādu vienu momentu es atceros, neatceros, kurš tas bija no mēģinājumiem, bet tas bija viens no mēģinājumiem, pēc tam, ka nokāpām nost, vai jums saka, nu, varēja redzēt jums uztraukumus, nu, čaļi. Nu, tā kaut, jā, ja parasti sit kāja ritmā, nu, tā viens, trīs, jā, vai divi, četri. Tad uzreiz divreiz ātrāk. Divreiz ātrāk, tur jau viss labi, jā, dzīvo līdzi, bet tā kā es itās, jā, divreiz ātrāk. Un, nu, it kā pašiem pat nelikās, bet, jā, frames no malas bija redzējis, jā, no Džeki jums tur. Nu, man liekas, ka, ja mūziķis tik agri jau dabū tādu muzikālo rūdīmu, tādu pārbaudījumu, tad... Bet tāpat uz vietas reiķina gandrīz 10 000 cilvēku. Nu, un, lai arī tu nedomā, bet zemapziņa jau zina, ka vēl 200 miljoni skatās to pa televizoru visā pasaulē. Un, nu, tāpat jau tas uztraukums nāca, un, bet jā, nu, mēs kaut cik varējām ar viņu sadzīvot. Jā, bet toties, tomēr dzīvē moments. Vajadzīga dažādība. Mm-hmm. Toreiz jums bija daudz tūkstošu auditoriju, tagad mēs esam tikai es un tu. Jā. Bet vai tu vari paņemt ģitāru un, nu, man kaut ko nospēlēt? O, jā, protams. Tu pieminēji par Anniņu Vanniņā un kapteini Reini, un kas ir neatņemams dziesmas. Ir vēl viena neatņemama dziesma, kas ir Putnu balles laika, Spārnu un vēšu. Tāpēc, nu, brīnišķīgi. Kāpēc ne? Dar. Lido nu prom, neapstājies, neprasi kāpēc, mums katram savā pasaulē. Zvirbulēn laiks ir aprast ar debesīm, tu esi brīvs kā ikviens, kā mēs. Domā man līdz, mums jānotīs, spārni un vēš, pasargāt spēks. Skaties, cik daudz mākoņu sauc, sirds bailēs trīs, lidotiem līdz. Atkal un jau, laika vairs nav. Apklusis viss, prātā tik baltas debesis. Zvirbulēn klau, cik skaisti tev spārni, kā tie saulē mirt. Lido drīz, lido brīvs, domā man līdz, mums jānotīt. Spārni un vēš, pasargāt spēks. Skaties, cik daudz mākoņu sauc, sirds bailēs trīs, lidotiem līdz. Domā man līdz, mums jānotīt. Spārni un vēš, pasargāt spēks. Skaties, cik daudz mākoņu sauc, sirds bailēs trīs, lidotiem līdz.
Šis ir raidījums aiz priekškara, raidījums par to, ko nestāsta citiem. Un cerams arī šodien mums ar Valteru izdosies tāda saruna, kurā mēs uzzināsim kaut ko tādu, ko varbūt visi nemaz nezin. Piemēram, nu ko tu dari vakarā, tad, kad tu atnāc no dažādiem darbiem un dienas ritms aiz muguras, viss aizvadīts, viss ņigu ņēgu garām, un tagad tu esi mājās, tu esi tikai tu esi Valters. Nu kas ir tas tāds tavs relaks, tavs prieks vakara? Es bieži vien vienkārši iebāžu kājas televizorā. Iebāzi kājas televīzorā? Jā, jā un viss, jo nu, vienkārši ieslēdz teļu, uzliec kājas uz galda un skaties vienalga, ko tu rādi no tajā brīdī. Jo nu, tie brīži, nu, kad viss vairāk vispār neko negribas. Kad var atslēgt. Jā, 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 telefonu noliec kaut kur bišķi patālāk un izslēdz skaņu, lai arī nedzird, ka vibrē un vienkārši nu, reāli tupa lūri ekrānā. Tu esi rīdzinieks? Jā, jā, dzimis audzis rīdzinieks. Bet vai tu mīli dabu? Vai jā, tev gribas izrauties arī kaut kur pilnīgi ārpus mūru? Jo tas arī tāds pēdējo gadu novērojums un ieguvums, es pateiktu. Ja agrāk man patika kaut kur izbraukt ārpus valsts un apskatīt pilsētas, tad tagad pēdējos 5-6 gadus tas viss ir pilnīgi otrādi apgriezies. Man pilsētas kā tādas vairs neinteresē, jo šķiet, jā, okay, vienā vietā ir strādājis viens arhitekts, citā vietā cits arhitekts, tā māja ir atšķirīga, lai cik viņa būtu skaista un laba, bet pilsēta ir pilsēta, man viņa vairs neuzrunā, bet daba. Lūk, daba kā arhitekts ir vienkārši kaut kas fenomenāls. Dvēseli prasa savu veldzēju. Jā, pilnīgi noteikti. Jo izdevās aizbraukt arī uz vienu no ķeksīšu punktiņiem, kas ir tādā dzīves bucket listā, jebšu nu, tas, ko vajag izdarīt, bija lielais kanjons Amerikā. Un jā, ka tu nostājies tās kraujas malā un vienkārši... Nu, tur pat to pat nevar izstāstīt. Tas, ja esat redzējuši kaut kur bildes vai ieiet vienkārši ierakstiet Grand Canyon un jau bildēs izskatās iespaidīgi tā kā wow, bet nu, tur uz vietas saprot, nu, ka tad vispār nekas neesi principā. Tas, nu, mazs sīks vidriķītis kaut kur. Bet šāda atziņa, man liekas, liecina arī drusiņi par tādu personības briedumu. Tev jau nāk tie gadi jau. Tie gadi jau. Nāk tie gadi. Laikam atnāca, jā, pirms gadiem, 5-6. Jā. Bet tomēr tas jaunības trakums tevī kaut kur vēl iekšā arī mīt, jeb tas ir... Jā, tu esi tāds tomēr ļoti nosvērts, jo tu radi tādu ļoti nosvērtu un nopietnu cilvēku. Es visu mūžu esmu bijis mierīgs, bet nu, es nedrīkstu ieslīgt tādā pieauguša cilvēka pilnīgi dzīvē, jo ikdienā sanāk strādāt ar jauniešiem, ar bērniem, un nu, ar viņiem ir jārunā tieši tā kā ir jārunā ar bērniem un jauniešiem. Tu esmu pamanījusi arī, esmu bijusi klāt brīžos, kad tu tiecies ar jauniešiem citos kontekstos, gan bērnu nometnēs un tā tā. Protams, man ir pazīstami jaunieši, kuri skatās uz tevi kā uz paraugu, un ka tu proti viņus kaut kā tā iedvesmo. Tu pats to izjūti un apzinies, ka tu vari būt par paraugu jauniešiem. Nē. Ja tas ir drīzāk, tas tā vienkārši ir, un tu nemaz par to nedomā. Pilnīgi es par to nedomāju. Nē, es neeju uz televīziju, uz darbu, kā nu tagad es sākšu iedvesmot jauniešus. Nē. Bet ir prieks, protams, ja ieklausās un ja ir varējuši no manis dabūt kaut kādu nu, to pozitīvo piemēru. Par to ir tikai prieks. Un ko tu esi dabūjis no viņiem? Piemēram, vadot jau gudrs vēl gudrāks, jau tomēr raidījums jau... Četras sezonas, tas ir diezgan. Jā, pietiekams laiks. Ko es esmu ieguvis? Es esmu laikam ieguvis arī no viņiem to dzīves prieku. Jo, nu, var redzēt, kaut arī viņš ir pie tās pultas stāv, uztraucies nabaks un jāatbild uz kaut kādiem manis uzdotiem grūtiem jautājumiem, uz kuriem bieži arī viņi nezina atbildes, ja? Bet var redzēt, ka viņam patīk, nu, ir tā deksme, tā atkal kaut ko ieraudzīt. Varbūt jaunietim ir pirmā reize vispār televīzijas studijā, viņš redz, kas notiek, ka ir, wow, tur nav tikai es un Kaspars, tur ir vēl 20 cilvēki, kas strādā pie projekta vienā brīdī vienlaicīgi, un visi strādā uz viņu, un viņam jā, un ir tā interese, un es cenšos arī priecāties par to ikdienu, par jebkuru sīkumiņu, ko es redzu no jauna. Cik viņi to redz kā kaut ko ļoti lielu, jā, vai jā, ļoti svarīgi? Jā. Un tieši tā, un es atkal cenšos izbaudīt, un to es esmu no viņiem paņēmis, jā, ka ir jāizbaud, ir jābaud dzīve arī pēc 30, pēc 40, pēc 50 un arī pēc 80 un 100. Jā, un ir jācenšās priecāties. Kā ir ar tām atbildēm? Tu pats zini atbildes uz tiem jautājumiem? Nē, protams, ka nē. Tu nemaz nejūties gudrāks par viņu. Nē, un es pasargu Dievs. Es esmu mēģinājis spēlēt pats tādā veidā, ka man, protams, jautājums atsūta jau iepriekš pirms raidījuma filmēšanas, un es arī viņiem eju cauri un mēģinu varbūt kādas, ja nu ir ieviesušās kādas mazas ķibelītes, viņas arī izķert, un tad es
esmu mēģinājis atbildēt līdzi. Nu, kādi 50-60% ir, pārējie nē. Tad mēs tomēr varam uzskatīt, ka mums ir tāda laba jaunatne. Jā, pilnīgi noteikti. Daug. Viņiem varbūt ir nedaudz vienkāršāk, tāpēc, ka tie pamatjautājumi ir tomēr par un ap to viņu mācību tēmu, ko viņi tajā laikā arī mācās. Tāpēc nu, vēl nav aizmirsies. Nu, mums ar tevi jā, skola ir beigta pirms 12 gadiem. Jā, aptuveni. Un loģiski daudz, kas ir aizmirsies. Un tagad arī māca citādāk. Piemēram, bija pārsteigums, ka mēs vairs nevaram teikt zin. Agrāk bija divas formas. Zina un zin. Jā. Viss aizmirsti. Zin vairs nav, jā. Tikai zina. Ja, visā tāda knifiņa, ko es arī no viņiem mācos, ka šī tā tagad ir. Okay, vai, piemēram, sāls, ja, ka mainījusi dzimti. Jā. Ar ko tev asociējās? Ar kuru dzimti? Sāls ar sieviešu dzimti. Man arī ir sieviešu dzimti. Tā sāls. Jā, tā bet sāls. Izrādās, nē. Viss plūst, viss mainās. Mūsu dzīvo mūžu mācīs. Izrādās, ka mēs jau vairs neesam tik jauni, kā mums liekas. Nu, jā, ne, bet es tieši par šo te iedomājos, jo pagājušā sezonā, kad atnāca, nu, mēs viņus saucam par mazulīšiem, bet nu, kādu mazulīšu 5. klasi jau pietiekam lielu cilvēku. Un tad es tā pareiķināju. Tā teorētiski es varētu būt viņu fāteris. Opa! Nu tā ir normāli jau, ja tur 18 gadi. Ir agrais tētis un pilnīgi mierīgi varētu būt, jā. Tad tāds nedaudz sajūtos. Nu jā, vairs nav 18 gadi. Nu jau citādāk. Un tagad tev jau ir 29 gadi. Nu, kā tad ir? Vai tev tas iekšējais kaut kāds nākotnes papuks jau neierunājās? Vai nav tā, ka tu skaties uz tiem maziem un domā, nu, es audzināšu tā un tā, piemēram? Ne, protams, ka ir dažādas domas un mazie lielies apnīši. Un, nu, es nezinu, vai tas ir bioloģiskais pulkstenis. Varbūt arī. Gan jau, ka vīriešiem arī tāds ir. Jā, ļoti iespējams. Jā, un kaut kur klauvē pie durvīm. Jā, pilnīgi noteikti, ka es zinu, ka man nebūtu kādu jautājumu, ja tagad vajadzētu, nevar tā teikt, vajadzētu. Bet es būtu gatavs, jā. Ja tagad pieteiktos mazulis, es pilnīgi un galīgi varētu spēlēt tā lomu. Es nespēlētu tā lomu, es būtu tā. Es pat ļoti labi tev varu tiešām iedomāties. Kā tev, vai tu gadījumā nenāc no ģimenes, kur bija tev arī brāļi un māsas? Jā, man ir brālis un pusmāsa. Jā, tā kā ir, protams, ar... Kā saka, nu, tāda augšana divatā. Un es zinu, ka es arī negribētu vienu bērnu. Es gribētu cik vairāk. Cik tu gribētu? Nu, es jau būtu laimīgs par trim. Nu, skaistais trīnis. Jā, tā, lai arī paceltu nedaudz to demogrāfisko skaitu lielu, nevis tikai atražotu sevi un sievu. Bet jā, lai arī būtu arī tas trešais ķipariņš. Tas būtu tas, ko es tā kā iedomājos, ka varētu. Man liekas, ka tā sirsnība, kas no tevi staro, tevi arī padara par ļoti harizmātisku personību. Vai gadījumā nav tā, ka meitenes būtiski līpie tevis. Ir tev tādas siltas un mīļas acis un tu tā smaidi. Kā ir to uzmanību no sievietēm? Protams, jā, ir uzmanība no faniem. Loģiski ir. Un uz ielas arī ejot jūti, uz ielas mēs atpazīst, jā. Mēs esam latvieši gan pietiekami kūtri un šajā pieklājīgi. Ziņā pieklājīgi. Varbūt jā, ļoti labs vārds, pieklājīgi. Bet nē, tā nav pieklājība. Nē, tomēr. Jo redz, parasti es pamanu, ka atpazīst tajā brīdī, ka es paēju garām. Mm-hmm. Un ir kaut kādi 5 metri no, nu, vai no bariņa vai kā. Un tad pēkšņi redzēji, kas tas ir. Tā tad aprunājas muguras. Tā tad nav pieklājīga. Ja? Bet jā, nu, neskrien klāt. Varbūt Porziņģim tagad skrien klāt. Nu, viņš ir nu, tagad mums mega zvaigzne. Mm-hmm. Tagad, jā, Jelena, protams, Jelena arī. Varbūt viņiem skrien klāt. Bet nē, pārējie man šeit ir diezgan mierīgi. Tā pastaiga pa pilsētu. Pilnīgi okay, var aiziet no vienas vietas uz otru, nav nekāda problēma. Bet jā, protams, atpazīst un ir bijuši forši momenti ar to, ka atpazīst, un ir bijuši arī varbūt netik forši. Nav bijis tā, ka saka, eure, kur Valters un Kaža? Jā, par Kažu ka mūžīgi, par kažu, tā ir ikdiena, pilnīgi noteikti. Jo kaut kā tas Kaža laikam ir vieglāk izsakāms un vieglāk atcerēties. Tā kā jā, es atsaucos arī uz Kažu. Jā, tur nav ko dalīt. Te jau viens, tad viens. Tāpat tās kā bija kaut kad es neatceros, kurā pasākumā. Tas, ka Valters Kaža ir pieteikts, jā, un tur bija arī Tomass un Kleins, jā. Nevis Fomins un Kleins. Nu taču tā viens pīps, nu viens pīgot. Nu, tagad jau tūlīt bez vienas minūtes jau iesoļos trešajā gadu desmitā. Mm-hmm. Bet tev ir tā, ka, nu, ka
ir pietuvojies kaut kāds tāds vecums, ka tu esi kaut ko pārvērtējis dzīvē. Nu, es par piemēru gribu minēt, tu esi nesen pārdzīvojis arī saslimšanu un atveseļošanos, jā, kas ir diezgan nopietnas pārbaudījums jebkura cilvēka dzīvē. Mm. Tas ir vienkārši notikums kā atskaites punkts, es tā varu iedomāties, ja? Pēc kura tu varbūt kaut ko sāc ieraudzīt savādāk vai vērtēt savādāk, vai tev tā arī ir bijis? Zini, kaut kā pēc lieliem dzīves pavērsieniem, protams, jā, daudziem ir šāda lieta, ka tiek pārvērtēta kaut kāda dzīve, ko tu esi pirms tam darījis un kāpēc tam gribas dzīvot. Un es esmu arī, protams, domājis un nonācis pie slēdzieni tādi, ka es gribu dzīvot tā, kā man patīk, un es gribu darīt tās lietas, kuras man patīk. Es gribu ēst tos ēdienus, kuri man garšo, un nu, visu darīt tā, lai justos forši, patīkami. Un tā ir tā, laikam galvenā lieta un galvenā atziņa, ko es esmu paņēmis no šī gada. Un tā es arī centīšos turpmāk savus atvēlētos gadus dzīvot tā, lai viss ir forši un ar smaidu var katru rītu sagaidīt un censties ar smaidu arī aiziet gulēt. Kā tev liekas, vai liktenis vai dzīve sūta cilvēkiem šādus, teiksim, tādus vai līdzīgus pārbaudījumus ar domu atver acis, nu, paskaties, kā dzīve, vai tu netērē savu laiku velti? Kā domā, vai tas ir tāpat vien notiek? Vai... Es nezinu, vai es savā gadījumā tā kā sajūtu to, ka, nu, ko tu dari kaut ko citādāk. Nu, gluži nē, es vispār visu šo laiku, jā, uztvēru kā. Nezinu, nu, cilvēks saaugstējās un viņam ir jādzer kaut kas, lai nodzītu temperatūru, lai, nu, tagad viss tur deg un gļotādā viss būtu kārtībā, ja. Nu, tieši tāpat tās man bija jāizdara lietas, kas bija jāizdara un viss. Un tālāk tu vienkārši var baudīt savu atpalaidu. Tālāk, tieši tā, un tālāk es varu baudīt, jā. Nu, mēs jau, protams, neviens nezinām, nu, cik tad mums ir, protams, jā, šajā dzīvē. Varbūt es vēl šai saulē būšu, nezinu, 20, 30, 50 gadus. 60, nē, Bet nekad nesaki, galvenais, jā, ir, vismaz man šķiet, galvenais ir darīt to, kas patīk un neatlikt tās lietas uz kādu citu vasaru, jo es arī, jā, lasīju šo te atziņu, ka, nu, pareiķiniet, nu, cik tad, principā, vasaras mums ir dotas, nu, cik tad viņas ir, viņas nav nemaz tik daudz, jā, tās ir 50, 60, 70 vasaras. Un kas tas ir? Nu, tas skaitlis pilnīgi nekas. Un ja tu kaut ko atliks uz nākamo vai aiznākamo, tur nezinu, vasaru, ziemu, nu, tu būs reāli jau izsvītrojis to vienu ārā, un tev būs palikušas par vienu mazāk. Un kad tu darīsi to, kas tev patīk? Nu, kad? Un kas ir tas, ko tu gribi? Vai tev ir kaut kādi, nu, nākotnes mērķi vai plāni vai sapņi? Uz kuriem tu varbūt lēnām vai neapzināt vai mērtiecīgi ej? Jā, nu par to, ka neapzināt, to jau mēs nezinām, uz kuriem mēs ejam neapzināt. Bet tādi, nu, apzinātie sapņi, protams, jā, es noteikti zinu, ka es vēlos ģimeni. Es esmu sapratis, ka es vēlos precēties tikai vienu reizi. Ceru, ka tas arī izdosies. Skaists ratums, jā, cerams, ka jā, un es ļoti ceru, ka tas izdosies. Tāpēc arī nekur neesmu steidzies šos iepriekšējos 30 gadus. Un, nu, ja tādā, nu, karjeras un skatuves ziņā, es laikam vēlreiz gribētu piedzīvot to brīdi, kad sanāk spēlēt koncertu. Nu, tā ir šepat arēnā Rīga, kad ir atnākuši uz koncertu, kurā es uzstājos, pilns ar cilvēkiem. Jo mums ar Putnu balu bija šādi koncerti tieši arēnā. Un nav nemaz daudz latviešu mākslinieku, kuriem tā ir. Jā, tieši tā. Un tā, nu, gribētos vēlreiz šo te sajūtu dabūt un iegūt. Un uz to arī strādāšu, pilnīgi noteikti. Vai tev ir sajūta, ka tev vēl ir jāaug? Nu, kā, jo man liekas, ka katram, kurš kāpjas skatūs, vienmēr ir, nu, tā iekšējā paškritika. Tu nospēlē dziesmu, tev mūžīgi liekas, ai, nu, kaut kas tur, nu, varēja būt taču labāk. Nu, labi, varbūt aiziešu tur patrenēties vai pamācis, vai tu arī to izjūti? Jo, ja tu vienkārši brīvi lido un vispār nedomā. Nē, es lidoju un baudu to brīdi, kamēr esmu skatūs. Tu jau varu droši vien tā padari. Protams, bet. Bet, jā, nu, tieši tā, bet, jā, pēc tam loģiski sanāk nedaudz panalizēt. Un tā paškritika ir, nu, pietiekami liela, jo arī tad skaņdarbi daudzi, ko es esmu, nu, sadungojis, kaut ko uzspēlējis uz gičas, nu, viņi tiek vienkārši nolikti. Jo liekas... Zināma problēma. Jo liekas, nu, nebūs. Bet jā, varbūt, ja es viņus tomēr saņemtos un parādītu tālāk, varbūt tieši otrādi būtu.
Bet ir daži skaņdarbi, kas ir izprukuši tavu atsijāšanas sietu, ja? Un vienu no tādiem mēs arī šovakar dzirdēsim, jā, ne? Jā, kas tā, tā būs pa dziesmu? Tā ir dziesma ar nosaukumu Es piedzimu savādāk, un latviešu valodas pazinēja, tieši tā arī ir domāts savādāk, nevis citādāk šajā gadījumā. Un jā, tā ir dziesma, kas tieši tā arī nāca no dungošanas un no iespēlēšanas, un tad kopā ar Tums Šķaļiem viņu uztaisījām par tādu, kādu viņa skan ierakstā, bet jā, šodien pilnīgi akustiski, nu kā saka, no mājas dīvāna. Tāda, kāda viņa bija mājas dīvānā. Nu, mēs jau arī tā arī esam. Jā, tieši tā. Mājās uz dīvāna. Nu jā, tieši tā. Tā kā labi, nu tad lai iet, jā, es piedzīmu savādāk. Tieši tā, lai iet. Salpoju laimi un piegāju klāt, Tu devi man gaisu, es piedzimu savādāk vēlreiz. Bija skaidrs, vēl nesācies, nevajag slēgt, Tu dvēseli lūdzi, es piedzimu laimīgāk vēlreiz. Es radīju sapni, kurā slēpties un bēgt, Tu devi man laiku, es piedzimu patiesāk vēlreiz. Lai būtu man blakus, Tev jāmācās lūgt, bet kā man to nojaust, es piedzimu otrādāk vēlreiz. Brīnums jau notika, mēs bijām mēs, es mīlēju tevi, bet mēs. Es zinu, ka vienmēr būšu tev klāt, tu teici, lai nāku, es piedzimu patiesāk vēlreiz. Kaut aizvērtas acis, es redzu tāpat, Tavu ēnu bez smaida, es piedzimu niecīgāk vēlreiz. Brīnums jau notika, mēs bijām mēs, es mīlēju tevi, bet tu gaisu vai dvēseli lūgt, man nevajag laiku, tu mācīji nedomāt vēlreiz. Nāc ceramies augstāk, mums jāmācās krist, ņem mani un ejam, vairs nevaru savādāk nekād. Jau notika, mēs bijām mēs, es mīlēju tevi un tu un mēs. Paldies tev, Valter, ka tu šodien paviesojies pie mums, un tā bija brīnišķīga satikšanās, un bija prieks atkal dzirdēt tev balsi, bet mums ir tāda, nu jau varētu teikt, gandrīz izveidojusies tāda jauka tradīcija, uz atradām man vienmēr gribās, lai mūsu viesis izsaka kādu novēlējumu, varbūt mūsu skatītājiem, vai Latvijai kopumā, vai vienalga, kaut kas, ko tu gribētu uz atradām mums pateikt. Īstenībā jau laikam tas novēlējums raidījuma laikā ir skanējis, un tā uzruna jums, mīļie skatītāji, jo
Nu, tiešām, mums tūlīt būs Latvijai 100 gadi. Mēs esam daudz ko paveikuši šajā laikā, bet padomājiet par to, cik daudz mēs neesam izdarījuši un cik daudz jūs katrs neesat izdarījis, lai sev padarītu laimīgāku. Un vienkārši ir jāpieceļās un ir jārada tā laime sevī. Un tad, kad mēs paši būsim sevi iekšēji laimīgi, tad būs laimīgāki arī apkārtēji. Un arī viņi varēs darīt tieši to pašu, ko jūs darījāt tad, kad jūs centāties kļūt laimīgi. Tā kā jā, mums jāceļās, jāiet un jādara. Klausīsim Valteru. Tie ir ļoti vērtīgi vārdi. Paldies tev, ka šodien bija kopā ar mums. Jūs skatījāties raidījumu aiz priekškaru un tiekamies jau atkal pavisam drīz, nākošu otrdien. Atā!